Re, viss ēters ir te! Dzejnieka Imanta Ziedoņa muzejs šī gada vasaras sezonu iesāka ar aicinājumu sabiedrībai līdzdarboties grāmatas tapšanā par Imantu Ziedoni. Ziedoņa tuvs draugs, rakstnieks Ēriks Hanbergs, kopā ar muzeja komandu pat labēn apkopo materiālus, lai gan uz Ēriku Hanbergu, gan uz Imanta Ziedoņa 90 gadi 2023. Gadā izdotu grāmatu Amizantais Imants. Rakstnieks Ēriks Hanbergs un Ziedoņa muzeja vadītāja Rūta Šmita šorīt ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Liels prieks tiešām jūs abus redzēt. Nu, sāksim, Ērika, ar jums noteikti. Minējām, esat bijis tuvs Imanta Ziedoņa draugs, laika biedrs. Noteikti ik katram no mums ir savas atmiņas, savas pārdomas par Imantu Ziedoni. Nu, kas ir tas visspilgtākais, ja šobrīd jautāju, kas nāk? Tāds trīs, divas lietas, kas nāk prātā jums tieši par Imantu Ziedoni. Imants Ziedonis no jaunības ir bijis visus pārsteidzot. Arī mani, kurš jau no sen dienām nav pirmo jauna autora semināru, esam bijuši pazīstami, bet vienmēr ir bijis pārsteidzoši un līdz galam neizprasts. Un tas ir tas interesantākais. Un šobrīd mēs ar Rūti esam ieradušies, lai uzrunātu Imants Ziedoņa cienītājs un viss, kas ir bijuši kaut tuvāk, jeb tālāk kopā ar Ziedoņu. Un es to uzskatu par savu veidu aicinājumu. Un aicinājums atcerēsimies dzejnieku omulīgos uzsmaidījumus, draiskulības un jokojumus. Un tas var izpausties visādi, ir izpaudušies satiekoties, ciemojoties, veltījumos, vēstulēs, viesu grāmatās, dāvinājumos, nejaušībās, jaušībās, saietos, pilsētburzmā, lauksētās. Un es centīšos kopā ar muzeju to visu sapulcināt vienā grāmatā – Amizantais Imants Ziedonis. Lai raksturotu, nu, es vienkārši dažas piemēras ilustrācijai. Piemēram, tad, kad Vēra vaļā šo muzeju māju Murjāņos, tad bija liela iesvinēšana, kas ilga visu nakti un ļoti vētraini. Un viena no kaimiņiem otrā dienā dzejnieku strostē par to, kas ir noticis, un viņi droši vien bija ārprātā, ja te tā katru nakti notiks kaut kas tāds, tad, vai tad tā ir dzīvošana. Un Imants noklausās visu to svētā mierā un saka, bet jūsu vīrs zog manus kartupeļus. Un tad ir klusums, un izrādās, ka viņai vīra nav, un Imantam nav kartupeļu. Bet kopš tās reizes kaimiņiem liek mieru, jo viņi saprot, ar tādu personību labāk neielaist. Tāpēc arī tas nosaukums Amizantais Imants. Jā. Tā kā tas izpaužās nu, ļoti dažādās situācijās. Varbūt ir atmiņā, ka tie mums savā laikā viesojās karaliskā augstība un pieņemšana bija uz jahtas. Un uzaicināts ir arī Imants un pasniedz starp visiem cienestiem ar marinētas sēnītes. Un Imants sāk ēst ar pirkstiem. Galma dāmas ir šausmās, un Imants skaidro, ka šām sēnītēm ir tāda micēlija, kad ar dakšiņā var sadurstīt, un tas vairs nav tas. Un galma dāmas visas ēd. Nu, ziniet, sēnīts panāk, ka pirkstiem. Galma dāmas ēd sēnes ar pirkstiem, tu tiešām laikā tikai Imants Ziedonis varēja. Tas ir. Šādi piemēri man tagad palīdz Misiņa bibliotekas krājumu. Pārzinātājs gan žurnālos, gan grāmatās, un es tā visur knābā jārā, kas varētu atbilst šiem amizantumam. Rūta, aicinat cilvēkus līdzdarboties. Kā vislabāk to darīt? Vispār mums ir veseli pieci veidi, kā to vislabāk var darīt. Viens no veidiem tātad ir ierasties Murjāņos. No 1. jūnija līdz pat 30. augusta mēs gaidīsim Murjāņos apmeklējot muzeju. Cilvēki var braukt
ar saviem stāstiem. Mēs esam gatavi ierakstīt, var braukt ar priekšmetiem, mēs esam gatavi uzņemt dāvinājumā vai vismaz iemūžināt, kā viņi ir gatavi to parādīt. Tieši tāpat var darīt arī mūsu ziemas rezidencē Rīgā birojā sporta ielā. Var arī sūtīt uz e-pastu info@ziedoņmuzejs.lv, var sūtīt pa Latvijas pastu ar adresīti Ziedoņu muzejam Murjāņos, dzirnakmeņi tad ir jāpieraksta klāt, un var arī zvanīt telefoniski. Mums ir arī darbinieki, kuri ir gatavi uzklausīt. Ja nu nav citu iespēju, tad var arī zvanīt, un mēs varam ierakstīt pa telefonu attālināt šo te stāstu. Tā kā šie veidi ir daudz un dažādi, tik jāsaprot, kurš ir īstais. Hanberga kungs, kā jums šķiet, cik biezi tā grāmata sanāks? Tas atkarīgs, cik kopā mēs piebriedīsim. Es esmu uzrunājis Dāgers Dišskoka atbrīvotāju grupas dalībnieks. Es esmu uzrunājis savus kolēģus, kas ir sastapušies ar Imantu Ziedoni 15 gadu garumā. Gan žurnalisti, gan citas personības, kad mēs žūrējam lauksētas. 15 gadu garumā mēs bijām kopā ar Aivaru Berķi, Dainu Bruņenieci, Ilzi Kļau, žūrētājos. Un Imants bija 15 gadu garumā, un viņš bija tik ieinteresēts vienmēr arī tad, kad jau slimoja, ka mēs vairs līdzi nebrauc. Tad mēs pirms izbraukuma bijām pie Imanta, un kad atkal izbraucām, nācām pastāstīt, tā kā viņš bija līdz pēdējiem lauksētu līdzpulsējoši. Un vēl dažus piemērus no dažādām sfērām, kad arī par nopietnām lietām Imants pajokoja uz riska robežas. Atcerieties, ka tāds notikums bija, kad žurnāls Karoks publicēja Māra Zālītes zejoļu ciklu, kurā bija arī šis zejols nāk rudens apgleznot Latviju un tā. Un tas ideoloģiski liekas, šis cikls tik nepieņemams, ka Karoga tirāžu iznīcināja. Un īsi pēc tā laika, kad bija tas lielais skandāls, viesojās vien Kanādas latvieti. Un tajā sajietā, kur bijām rakstnieki un citi kultūras darbinieki, Imants iepazīstina viņu ar Māru Zālīti. Un kundze milzīgi izbrīnīta ir, kā vai tad Māra Zālīte nav apcietinājumā. Un Imants svētā mierā atbild, ir, bet sestdienās un svētdienās viņu izlaiž. Ir mājās. Tā kā lūga dažādas pat arī. Dažādi atmiņu stāsti. Nu, man tā sāk šķist, ka tiešām tur būs tāds brands materiāls apkopojums. Bet Rūta, atklāšanas grāmatas atvēršanas svētki plānot tad nākamgad? Nākamajā gadā, jā, mēs vēl nekonkretizējam datumus un laikus. Redzēsim, kā mums process iet, bet tas noteikti ir nākamais gads. Nu, ko, redzēsim, tad mēs par to ziņosim. Droši vien ir privāti kaut kādi ierakti. Jā, kas jums ir glīdz? Piemēram, man ir rīdz paņemt Kurzemīte ar uzlīmus. Tās ir no kāršu kavas pīķa divnieks. Un šo grāmatu Imants man pasniedz pirms 39 gadiem, ka man bija tikai 50 gadi. Un uz šīs Kurzemītes kāršu uzlīmes ir šāds teksts. Ērikam 50. Gadā, pie pīķa pīķis, tas ir labi, un gadus neskaiti te klāt. Es domāju, šo to mēs abi, te paspēsim vēl nostrādāt. Imants Zē. Vēl ir ko nostrādāt, un vēl daudz darba priekšā gan jums. Ar muzejam noteikti arī sezona sākas, ja šobrīd, nu, teiksim, ar 1. jūniju. Mēs sākam sezonu, jā, ar 1. Kopā jūniju. Kopā mēs to grāmatu sapulcināsim. Un turēsimies Imanta Ziedoņa uzsmaidījumos. Un tad jau amizanto Imantu iepazīsim nākamgad mēs visi. Jo sabiedrībā mums taisni pietrūks smaidu, labsirdības, un šī grāmata būs tā, kas varētu veicināt mūsu vairākas.